Re! Viss ēters ir te! Saeima šodien steidzamības kārtā pieņēma likuma grozījumus, ar kuriem tiks atcelti juridiskie šķēršļi Uzvaras parkā esošā padomju pieminekļa nojaukšanai. Rīgas mērs Mārtiņš Staķis paziņoja, ka pieminekli Pārdaugavā gan visticamāk neizdosies demontēt līdz Saeimas vēlēšanām. Turpinam ar Līcīti. Ar Saeimas pieņemtajiem likuma grozījumiem tiek apturēts Latvijas un Krievijas lieguma punkts, kas nosaka, ka Latvija nodrošina memoriālo būvju, tostarp pieminekļu Uzvaras parkā saglabāšanu. Līguma darbība tiks apturēta no šā gada 16. Māja līdz brīdim, kad Krievijas armija izbeidz kara darbību Ukrainā un izved savus bruņotos spēkus, kā arī atlīdzina nodarītos zaudējumus. Padomju armijas tēls un simbolika šobrīd nu jau tieši un nepārprotami ir saistīta ar Krievijas agresiju un tās bruņoto spēku pastrādātajiem noziegumiem Ukrainā. Vai tiešām ir sakars šim okupācijas piemineklim Pārdaugavā ar to, kas notiek Ukrainā? Ir tieši sakars, ne jau tikai tam, ka cilvēki iet un slavina šo agresoru tur, bet viņi svin, tas ir Krievijas imperiālisma dzīves. Debatēs izskanēja, ka virzības lēmuma par attiecīgā pantu apturēšanu ir novēlota, taču nav vairs apturama. Es teiktu, ka vajadzēja 90. Gados, tad, kad Ļeņinu paņēma un nocēla no ceļam krāna, tad arī vajadzēja šo pieminekli demontēt. Pret likuma grozījumiem un Uzvaras parka pieminekļa nojaukšanu iestājās opozīcijā esošā Saskaņa un daži ārpus frakciju deputāti. Šis nav drosmīgs lēmums, kolēģi. Šis ir lēmums, kas šodien sašķels sabiedrību divās daļās un mēģinās izraisīt vēl nebijušas negācijas sabiedrības starpā. Krievijas iebrukums Ukrainā un Latvijas atbrīvošana no hitleriešiem ir divi dažādi notikumi. Par grozījumu pieņemšanu balsoja 68 deputāti, bet pret bija 18 Saskaņas un pie frakcijām nepiedarošās Jolija Stepaņenko un Ļubova Švecova. Adar Līcīti, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.